Kā nedēļa sākās, tā arī noslēdzās. Pirmdien bija paziņojums par pirmo koronavīrusa infekcijas gadījumu, šodien gadījums numur 2. Saslimusī sieviete inficējusies Itālijas ziemeļos kurortā Černī, netālu no Šveices robežas. Sieviete tur bija turistu grupas sastāvā vairāk nekā nedēļa. No Itālijas viņa atgriezās Latvijā vakar ar Air Baltic reisu BT-630 no Milānas. Savukārt tālāk uz mājām Pierīgā devās ar privāto transportu. Reisā bija 39 pasažieri, no kuriem 25 ir Latvijas pilsoņi. Šie cilvēki ir zināmi, ar viņiem epidemiologi sazinās. Aicinu visus, kam ir šie simptomi un kas ir ceļojuši, un sevišķi tos, kas ir kontaktpersonas, tajās situācijās, kad ir simptomi tādi, kas varētu liecināt par saslimšanu ar COVID-19, vērsties 113. Un arī prioritārā kārtībā mēs izmeklēsim tos pacientus, kuri ir kontaktpersonas no minētā reisa. Visiem cilvēkiem, kur bijuši minētajā reisā, būtu nosakām stingra mājas karantīna 2 nedēļu garumā ģimenes ārsta uzraudzībā. Iepriekšējā reizē to vajadzēja darīt tikai personām, kuras reisā sēdēja tuvumā inficētajiem. Taču šoreiz situācija citāda. Lidmašīnā bija daudz brīvu vietu un pasažieri sēdvietas mainījuši. Ļoti iespējams minētajā turistu grupā varētu būt arī citi inficētie. Atbildīgie dienesti stingri iesaka nebraukt uz infekcijas skartajām teritorijām šobrīd. Īpaši tas attiecas uz cilvēkiem, kuri bija plānojuši skolēm brīvdienu laikā doties slēpot uz Ziemeļitāliju. Mūsu nostāja ļoti stingra par to, ka vajadzētu atturēties no šiem brauciniem, jo risks ir ļoti liels. Un atpakaļ tie gadījumi brauc, jo, piemēram, ja mēs paskatīsimies uz situāciju Vācijā, puse no visiem atklātiem gadījumiem bija saistīta ar ceļojumu uz Itāliju. Reaģējot uz šo visu, Air Baltic paziņojas, ka no pirmdienas līdz aprīļa beigām pārtrauc visus lidojumus reisos Rīga-Milāna un Rīga-Verona. Ministrs prezidents rītdienas pievakarē sasaucis krīzes vadības padomes sēdi.